Sveiks, skolēni! Šodien mēs turpinām runāt par interpunkciju, un mūsu šīs dienas video būs veltīts vienlīdzīgiem teikuma locekļiem. Tu jau zini, ka vienlīdzīgi teikuma locekļi atbild uz vienu un to pašu jautājumu un paskaidro vienu un to pašu vārdu. Skatāmies, kā tad ir ar pieturzīmēm. Kā tad komatu neliek? To neliek, ja divus vienlīdzīgus teikuma locekļus saista saikļi un vai jeb. Piemēram, māte un tēvs jau agri no rīta devās uz pilsētu. Komatu neliek, ja saiklis un saista divus vienlīdzīgu teikuma locekļu pārus, kas savienoti ar un. Bērni met un velk laukā makšķeres un kustas un klaigā. Komatu liek, ja vienlīdzīgus teikuma locekļus nesaista saikļi. Piemēram, grāmatu lasīšana, mūzika pilda mūsu dvēseli. Komatu liek atkārtotu saikļu un vai priekšā. Ceļojuma laikā mēs apmeklējām Itāliju, Franciju un Spāniju. Komatu liek saikļu, bet kā arī tomēr, toties, ne, nevis, kaut gan, kaut arī, lai gan, lai arī priekšā. Piemēram, pēc eksāmeniem skolēni būs noguruši, bet gandarīti par paveikto. Saikļu, kā tā, ne bet, nevien bet arī, ne tik vien bet arī, ja ne, ne, tik lab kā arī, tikpat kā, vai nu vai, otrās daļas priekšā. Piemēram, nevien vasarā, bet arī ziemā Zane aktīvi nodarbojas ar pludmales volejbolu. Komatu liek atkārtotu saikļu priekšā. Gan, drīz, drīz, ir, ne, nedz, te. Piemēram, gan kaķi, gan suņi prasa lielas rūpes. Aplūkosim, kur vienlīdzīgi teikuma locekļi ir ar vispārinošo vārdu. Šeit es vēlos tev atgādināt, ka te ir līdzīgi kā matemātikā. Ir schēma, pēc kuras mēs liekam komatus. Norādu, ka lielais V ir vispārinošais vārds, V1, V2, V3 tie ir vienlīdzīgi teikuma locekļi. Aplūkojam pirmo schēmu, kurā ir vispārinošais vārds, aiz tā sako kols un vienlīdzīgie teikuma locekļi. Pēc katra brauciena jaunie jūrnieki devās pie kastes un rādīja cits citam atvestās mantas. Kols, tabaku, pīpes, rozīnes. Tu redzi, mantas ir vispārinošais vārds, tabaku, pīpes, rozīnes tie ir vienlīdzīgi teikuma locekļi. Tālāk skatāmies otro schēmu, kur ir vispārinošais vārds, domu zīme, vienlīdzīgi teikuma locekļi, un tālāk atkal domu zīme un seko teikuma turpinājums. Lielākajās upēs, Daugavā, Gaujā, Ventā,
Zēni atraduši labas makšķerēšanas vietas. Šajā teikumā vispārinošais vārds ir upēs, Daugavā, Gaujā, Ventā. Tie ir vienlīdzīgi teikuma locekļi. Un tu redzi, ir liekama domu zīme, jo aiz vienlīdzīgiem teikuma locekļiem turpinās teikums. Nākamā schēma ir vispārinošais vārds, komats, kā un vienlīdzīgie teikuma locekļi. Piemēram, bērniem garšo vasaras ogas, kā zemenes, mellenes, avenes. Vispārinošais vārds ir ogas, tad seko komats, kā un vienlīdzīgie teikuma locekļi - zemenes, mellenes, avenes. Nākamā schēma, kur ir vispārinošais vārds, komats, kā vienlīdzīgie teikuma locekļi, komats un seko teikuma turpinājums. Piemēram, otrās klases skolēni, kā Andrejs, Filips un Ilze, ieguva godalgotas vietas matemātikas olimpiādē. Tu redzi, vispārinošais vārds ir skolēni, liekam komatu, kā vienlīdzīgie teikuma locekļi - Andrejs, Filips, Ilze. Tā kā seko teikuma turpinājums, aiz pēdējā vienlīdzīgā teikuma locekļa liekam komatu. Nākamā schēma - tādi vispārinošais vārds, kā un vienlīdzīgie teikuma locekļi. Tādi mācību priekšmeti kā fizika, ķīmija, matemātika viņai nepadevās. Redzam, ka vispārinošais vārds ir priekšmeti, vienlīdzīgie teikuma locekļi ir fizika, ķīmija, matemātika, un konstrukcijā, kur ir tādi kā, mēs pirms kā komatu neliekam. Un visbeidzot, schēma, kur ir vienlīdzīgi teikuma locekļi, un aiz tiem seko vispārinošais vārds. Pēc vienlīdzīgiem teikuma locekļiem ir liekama domu zīme. Smiekli, jautrība, laba kompānija - tas viss raksturo labu laika pavadīšanu ar draugiem. Mēs redzam, ka vispārinošais vārds ir viss, un vienlīdzīgie teikuma locekļi - smiekli, jautrība un kompānija. Es ceru, ka šis video tev palīdzēja atsaukt atmiņā aizmirsto.